Madonas novada pētniecības un mākslas muzejs, pateicoties Madonas novada pašvaldības atbalstam, saņēmis sen kārotas, jaunas, skaistas un modernas vitrīnas, kas ļaus eksponēt priekšmetus un dokumentus atbilstoši muzeja krājuma noteikumiem un mūsdienu prasībām, kā arī izstādes padarīs vizuāli pievilcīgākas. Mēs esam ļoti priecīgi, jo muzejam ir beidzot jaunas vitrīnas, kuras ir bijušas vajadzīgas jau sen. Jo vecās ir bijušas muzejā jau no 84. Gada, gandrīz jau no pašām izstāžu zāļu atvēršanas dienas. Un, nu, jāsaka, ir gan morāli novecojušas, gan fiziski novecojušas un neļauj mums eksponēt materiālus. Uzreiz ir tāds, nu, man liekas, mūsdienīgāks skats ieejot izstāžu zālēs. Un ļoti labais apgaismojums dod iespēju visu salasīt un izlasīt. Atliek mums tikai muzejniekiem veidot daudzas izstādes. Jaunas vitrīnas līdz ar to jauna izstāde, kas šoreiz, atbilstoši gadu mijas noskaņai, par Ziemassvētku kartiņām vairākā 100 gadu ilgā vēsturē. Citas ir šīs te paskartītas ir vienkārši kā sveiciens svētkos, sveiciens vairāk jaunajā gadā, jo Ziemassvētki netik sen tika vairāk tā cildināti. Jaunajā gadā vairāk vēlēju laimes sūtot paskartītas citiem draugiem gan ģimenēm. Un šīs te paskartītas ir interesants ar to, kad par cik kādreiz pasta sūtīšana vispār bija tāda ekskluzīva lieta, dārga lieta, tad paskartītes sūtīja gan sveicienu, gan arī kādu tādu tā kā vēstuli. Un, ja paskatās paskartītājs, tad tur var diezgan interesanti šīs te ziņas izlasīt. Tagad jau retāk raksta tikai no ceļojumiem otrā pusē un vispār mazāk sūta, bet atklātnes ir ļoti arī tāds nozīmīgs vēstures avots, kas pastāsta gan par cilvēkiem, gan par notikumiem, gan par pilsētām. Jāpiebilst, ka paskartīšu izstāde Madonas muzejā skatām līdz pat februārim. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.